Uzņēmums Labie koki ir profesionāli arboristi, jeb kokopi, profesionāli ainu arhitekti, arī kāds arhitekts un daudz dārznieki. Tas, ko mēs darām, mēs iekārtojam un labiekārtojam ārtelpu. Labo koku lielākā vērtība un lielākais nopelns ir tas, ka mēs cenšamies zīmēt daudz ko ar roku, nevis tikai datorā. Bet, protams, varam izstrādāt projektus arī datorā zīmēt, saskaņot tos atbilstošajās institūcijās būvvaldē. Pēdējos gados labajiem kokiem ir tāda tendence mēģināt atdarināt dabu, nevis pārspēt viņu, jo sajūtai, kurai būtu jārodās, manuprāt, ir sajūtai, ka tā ir bijusi ļoti skaista vieta, un tāda viņa ir bijusi vienmēr. Patiesībā gan bieži vien tā vieta ir bijusi degradēta, un labie koki ir tie, kas uzprojektē un vairāk dārzi un parki mums ir kā dabas procesu atdarinājums. Projektēšanas posmā viss sākās ar ideju. Vispirms mēs aizbraucam uz objektu, iepazīstamies ar esošo situāciju, fotografējam, tiekamies ar klientu, izrunājam viņu vēlmes. Labie koki projekti uzņēmuma sadaļa ir tieši tā, kas veic profesionālu gan izpēti un sagatavošanos katram projektam, gan arī pašu projektēšanas procesu iziet cauri koncepcijas, tad skiču un arī tehniskā projekta stadijām. Tiek izstrādāts detalizēts risinājums dārzi stādījumiem, celiņiem, mazajām arhitektūras formām. Un projektam gala rezultātā jābūt tādam, kad dārzu var ierīkot, skatoties no šī projekta. Labie koki ir koku uzņēmums, kur nevis iegūst koksni, bet estētiskās vērtības, ko sniedz koki.